Tā tad mēs tagad spēlēsim spēli par cilvēkiem, kas mēģina nenomirt un padā. Gluži kā mēs, jo mēs šo fantastisko ašo cenšamies ierakstīt kaut kādas nepilnas 2 stundas, un visiem ir zaibāli. Gan Svenam, kas pie ruļiem, gan Matīsam, kuram ir pohuji un kurš sēž labajā pusē kompim, gan man, Dāvim, gan arī DJ'em Raitim. Mums tik zaibāli ir. Bet mēs centīsimies nenomirt, jo mēs esam pārdzīvojuši šīs 2 stundas. Es domāju, kad izspēlēt Don't Star vēl 20 minūtes ir tīrā pastaiga, vai ne? Mēs visi varam. Tieši tā, jā. Viens alas uz grīdas ir izgāsts. Jā, viss ir kārtībā. Kā mēs te varam redzēt, pasauli tiek ģenerēta pilnīgi nejauši, un līmeņi tad katri atšķiras viens no otra pamatīgi. Gluži kā manajā pasauli. Jā. Un lūk, mūsu personāžu apsveic kaut kāds ļoti savāda paskata džentlmenis. Viņam šī ir kā zemē tikko? Man šķiet, ka viņš ir tā kā sātans un tad devās uz elu. Viņam ir kaut kāda nozīme? Tur ir kaut kāds sižets arī, bet tas nav tik redzams pašā sākumā. Nu, un ar pašu sākumu es domāju kaut kādas pirmās 5-6 stundas. Labi, man ir stulbs jautājums, kas vispār notiek. Kas tu esi, kur tu atrodies, kāpēc tā dzīvo? Es esmu Vilsons, un Vilsons ir zinātnieks, un viņš atrodas uz kaut kādas pamestas savas, un viņš tagad izmisīgi cenšas savākt resursus, lai kaut kā izdzīvotu vēl dienā. Un tagad mēs tur atrodas. Nu, viņš tur vienkārši atrodas. Tas nav svarīgi. Un tagad mēs vāksim šos te kokus, jo tie ir ļoti noderīgi dažādu rīku izgatavošanai. Ar dažādiem rīkiem es domāju cirvi un cērti. Ir arī citi dažādi rīki, atskatot cirvi un cērti. Jā, kā tu redzi, šeit ir daudz dažādi rīki, kurus var atvērt, izveidojot paši savu tādu veidošanas lietu. Tas ir zirnekļu kokons. Kas? Nu, līgzda. Līgzda. Kokons? Nu, kas ir kokons? Nu, kokons ir tur, kur dzīvo techno zirnekļu. Spiders. Tagad es vācu zāli, jo tā ir noderīga, lai redzināt. Lai, piemēram, izveidotu slāzus. Lai protestētu pret sabiedrības. Tā ir cita zāle. Jā, tā ir cita zāle. Tā ir zāle, ar kuru mēs ķersim trūšus. Atskaitot... Cik tev vajag dienā apēst, lai tu izdzīvotu? Kā tu redzi, šeit ir kuņģis, un tam nav tik daudz, kā cik tev dienā vajag apēst. Vairāk ir tas, ka tev vienkārši kaut kādā brīdī pietrūks ēdiena, un tad tu nevarēsi nodrošināt to dienas. Cik dienā patērē, tas laikam ir atšķirīgs gan no darbībām un gan no bildes, no galvas neatceros. Varētu būt kaut kādi 30-40. Kas ir tās smadzenītes vai kas tas ir? Tas ir veselais saprāts. Kas tev jādara, lai veselo saprātu saglabātu? Var vākt puķītes. Var uzpīt arī vainagu? Jā, var. Es nezinu, vai mēs paspēsim to izdarīt šajā. Jo tur vajag pietiekami daudz puķīšu, bet varbūt. Un kā jūs redzējāt, es tikko ievācu savu trusi. Vai vidē ir sastāvam arī mīriski pretinieki? Jā, tur ir arī, piemēram... Savāc sūda. Tieši tā, sūda ir svarīgs spēles resurs. Kad dara sūdiem? Tais ferma. Mēs apskatīsimies kartē. Cik liela ir kārta? Palielu. Es nepateikšu, cik liela. Nav zināms. Jā. Tad šī spēle pa dzīvi, faktiski. Vai tas ir... Savācēja saimniecība for the win. Reku ir puķīt. Vēl viena. Es biju viena jau savāca. Mēs savāksim vēl vienu. Šis ir komentārs par mūsdienu kapitālistisko sabiedrību, kurā mēs faktiski esam tik nodalīti no apkārtējās... komunas, ka mēs jūtamies kā vienas pamestas salas, taču joprojām cenšamies izdzīvot. Es drīzāk domāju, ka tas ir komentārs par anarhismu sabiedrību, respektīvi tā, kura bija pirms organizētas valsts. Tas ir aizvēstures simulators. Varbūt tas ir komentārs par evolūciju. Kas? Tā.
drīz iestāsies tums un man nav nekādas. Es nevaru neko izdarīt īsti šajā gadījumā, jo man nav koku. Un koku man nav tāpēc, ka es nespēju uztaisīt laikā cirvi. Nu, kas nepieciešams, lai uztaisītu cirvi? Ir nepieciešams... jā, akmens. Un tā kā man nav certs, es nevaru pats saskaldīt akmeņus, bet drīzāk man viņi jāatrod. Un tā kā spēle ir nejauši ģenerēta, tad nereti varbūt situācijas, kas ir diezgan sarežģītas. Parasti tā nenotiek, parasti diezgan ātri ir iespējams atrast tos vajadzīgos koku gabals. Kā tu varētu dabūt cērti? Cērti var izveidot arī no akmeņiem. Bet, un lai tu akmeņus var savākt kaut kur vienkārši staigājot apkārt. Okay. Tā. Cik ir ātrākais, ka tu esi nomirs? Pirmajā naktī? Otrajā naktī. Cik ir ilgs autovēni cikls, cik minūtes? Parasti aptuvenais cikls, nu, tas, protams, ir atkarīgs no kompetences. Nu, parasti es nomirstu kaut kur ap ziemas laiku, kas tad ir, un mēs beidzot varam izveidot cirvi, kas ir ļoti jauki. Bet tu vari taisīt arī būdu, cik es saprotu, jā? Nu jā, būdu var taisīt, bet tas ir... Tur ziemā nevar vienkārši paslēpties būdā? Nē, ziemā ir vienkārši jāsasildās pie uguns, kur... A kas vajadz būdai? Tu būdu nevar apsildīt? Nu, tu vari būdu apsildīt, bet tu būdu apsildīs tieši tāpat, kā tu pats sevi apsildīs ar ugunskuru, vai tur, piemēram, ir arī tādi siltuma akmeņi, kurus gan var uzsildīt arī pie ugunskura. Un izskatās, ka mēs tomēr varēsim izveidot šo te ugunskuru, kas ir noderīgs ne tikai, lai sasildītos un taisītu ēst, bet arī... Vērs atbaidīt? Jā. Pa nakti nāk virsū visādi savādi zvēri, kas nogaliņa ļoti ātri, un ugunskurs ir tas, kas viņus aizbaida. Tu to ēgli nocirti? Tieši tā. Take that nature. To viņš pateica. Nu, es zinu, jā, tas bija. Paldies, ka lik man izskaties video tam. Vienmēr laipni. Tas sanāk vislabāk no visiem. Mēs uzcepsim ogas, jo tā cilvēki dara. Oga? Jā. Un kā jūs redzējāt, pacēlās tas indikators. Ir interesanti tas, ka tā spēle ir betā jau man šķiet vairāk kā pusgadu. Līdz ar to saturs ir krietni izmainījies ne tikai no tā viedokļa, ka ir jaunas mantas un tādas lietas, bet arī spēles noteikumi mainās. Cik es zinu, iepriekš, tad, kad notika tas craftings, tur iesaistījās arī kaut kādi punkti un tāda veida lietas, bet viņi ir to nu, loģiski vienkāršojuši, lai nu, tur vajadzētu vienu noteiktu skaitu ar reaģentiem un... Šim ir tikai viens spēlētāja režīms, ja? Jā, tik tālu ir tikai viens spēlētāja režīms, kaut gan cilvēki ir ļoti, ļoti aktīvi prasīt daudz spēlētāja režīmu. Es laikam varētu redzēt, kā loģiski tas, nu kā? Kā tas darbotos, bet man šķiet, ka tas noņemtu nos daudz ko no tās atmosfēras. Nu, kāda, kā piemēram, ir tagad nu, kā, nu, divi spēlētāji staigā apkārt un cērpulis. Viņam jāguļ nav? Viņš var gulēt, un gulēt ir ieteicams, jo tas atņem nost, pareizāk aizpilda to veselā saprāta indikātoru, par kuru mēs runājām mazliet iepriekš. Veselā saprāta tu saglabā vācot puķītes un guļot kaut kādā? Jā, principā. Tad teorētiski tu varētu tikai vākt puķītes visu laiku un izdzīvot, bet... Nē, nu, veselais saprāts nav vajadzīgs izdzīvošanai. Kam tad? Tieši. Pie konkrēta veselā saprāta trūkuma līmeņa spēlētājiem sāk viss pirmkārt kļukot spēli. Tur uzliek tādu ļoti nelāgu filtru un tādas lietas, bet arī tas, ka viņam, piemēram, truši, kuru vienu es noķēru, sāk viņam šķist izskatīties pēc dēmoniem, un tad viņi vairs nav ēdami. Man nik viens trusis izskatās pēc dēmona. Tu pats esi dēmons un trusis. Viņš arī ēd kaut kādas netradicionālas lietas, neskaitot cepts ogas. Nu, trušus. Tā jau ir diezgan tradicionāla lieta. Truši garšīgi. Kas tas ir? Kas tad?
tur tas dīķis? Jā, tur tas dīķis tajā labajā es pusē. Pēc mēs nāk, savu kaimiņu satikām. Pagaidi, tas tur ir tavs kaimiņš? Jā, preku viņam māju. Tu viņu var nosist? Jā, var, bet viņš ir pietiekami spēcīgs, lai es to nevēlētos darīt. Ko tagad es darīšu? Tagad pagaidu, viņam pamast salu. Es viņam iedošu burkānu un... What you got? Viņš aizgāja paslēpties aiz eglis. Tur jau ir vesels ciemats. Nolika klūci. Tur jau ir ciemats izēdies, tur divas mājas bija. Jā. Tu var zākt no viņa fermas? Es paņemšu viņu. Jā, you go, man. Ko? Nu, Nu, izskatās, ka viņa kaut kas sadusmoja, bet par laimi tas nebija es. Kā mēs bet varam tu var redzēt. Iedzīvot viņa mājā. Jau, bet te jau ir nopietni pilsēta, šitai galīgi nav, tā galīgi nav pamesta salu. Jā. 6-7 mājas. Nu, man ir aizdomas, ka tas ir apdeitā piešķirts, jo parasti cūku pilsētas atrodas daudz nomaļākās. Pagaidā ir cūka? Un reku, es uztaisīju par prieku visiem puču cēpuri. Jā. Vainedziņ. Hippijs tāds. Tautu meita. Nav vēl Jāņa, tā kā hippijs. Cik mēnešiem ir Jāņa? Pēc... Diva pusjām. Jā. Man būtu jāsameklē akmeņu, lai šeit kaut kas reāli notiktu, bet izskatās, ka mēs diezgan neveiksmīgi to darām. Jo akmeņi, protams, ir vajadzīgi cērtei, un atkal cērte ir vajadzīga, lai skaldītu vēl akmeņus, kas dod pieeju zeltam, un no zelta var izveidot zinātniskās attīstības mašīnu, tā viņu sauc ap The Science Machine. Pagaidi, tu vienīgie kaimiņi ir cūku cilvēki? Ir arī, piemēram, mamuti un, protams, tie bifeļi, kas tur gāja. Un kas pie vēlna tās ir? Caurums. Okay. Šķiet, mēs atradām visnotaļ ērtu vietu darbībai, jo tagad es varēšu izveidot cērti. Pagaidi, tur zemē ir random caurums, ar kuriem tu var izlēkt. Mhm. Teleports. Jā. Nekad neesi sadarījis? Varbūt ir vēl kādi jautājumi. Nu, es domāju, ka tas, nu, ko jūs varat... Cik tālu tu var attīstīt tehnoloģijas vai kaut ko tādu? Nu, bez tās science mašīna, ko es tur atzīmēju... Ko tā dar starp citā? Tā ļauj attīstīt dažādus ieročus un... Nu, pirmkārt, veidot ieročus un veidot dažādas struktūras un... Nu, tas ir tā kā Lara Croft stilā, ka tu no... Nē, kur tur... uztaisīt tanku? Nē, tur nav īsti Lara Croft stilā, tāpēc, ka tie resursi, kas ir vajadzīgi, lai gan dažreiz ir mazliet neloģiski, bet pārsvarā viņi ir pietiekami specifiski. Un, piemēram, lai izveidotu tur makšķeri, tev vajadzēs diegu un kātu un viss to, kas ir makšķerai vajadzīgs. Sanāk aptuveni tā, ka pa dienu tu vāc resursus un pa nakti centies palikt dzīves? Nu jā, pa nakti, kā es parasti daru, ir, ka es pa nakti taju svētdienu, tur visas lietas salieku pa vajadzīgiem stūriešiem un tādu menedžēšanas procesu. Pa nakti veicu un pa dienu tad eju resursus vākt. Mums tiek teikts, ka galvenais personāžs ir diezgan izsalcis. Un viņš arī sākmeņus. Tieši tā. Te nav truša? Ir viens, un to mēs uzcepsim, kad nakts būs tuvāk. Bet pašlaik es centīšos iegūt mazliet zelta, lai demonstrētu zinātnes mašīnu. Un es pieļauju, ka tev ir... jāapgreido savi darba rīki, lai varētu nokaut ar vienu lielāku zvērs un ar vienu vairāk pārtiks iegūt no viņiem. Pareizi? Es neteiktu, ka tas būtu tā. Darba rīka apgreidošana vienkārši ietaupa laiku pārsvarā. Un tu var apgreidot savu inventoriju? Nu, lielam. Var uztaisīt mugursomu, ko es ceru, es arī izdarīšu. Okay. Jā, es tev uztaisīju. Nu, tā ir tā zinātnes mašīna. Un rekuna mums ir tagad mugursoma. Tas izskatās pēc putnu biedēkļa. Pēc čaļa izskatās. Savu draugu uztaisīt. Tas ir piekdienas. Un ko tu vari taisīt ar to science mašīnu?
nu, piemēram, mēs varam uztaisīt dēļus vai arī cutstone, tas būtu, nu, tāda labāka akmeņa laikam. Un tas gan nav saistībā ar zinātnes mašīnu, bet gan faktu, ka mēs ievācām vairāk akmeņus, tāpēc tagad ir uguns kurs ar akmeņiem ap to, kas ir ne tikai labs tāpēc, ka viņš neizzūd pēc katras izdegšanas reizes, bet arī no tā viedokļa, ka viņu var katru reizi, ka viņš neizplat uguni tik viegli, līdz ar to, ja tev ir baigi daudz koku konstrukciju apkārt, neizceļas uguns. Jā. Nu, tu vari uztaisīt ugunsgrēku? Tu vari dedzināt lietas. Tu vari tagad dedzināt lietas, lūdzu? Nu, pašlaik man nav pietiekami resursi, lai uztaisītu lāpu un, teiksim, nodedzinātu kādu bifeli, bet es domāju, kad uzausīs salu, mēs to izdarīsim. Obligāti. Tu vari bifeļu gaļu pēc tam ēst? Jā, daži cilvēki... Jā, bifeļu gaļu var ēst, bet problēma ar bifeļiem ir tā, ka viņi ir ļoti spēcīgi. Pat izveidojot koka bruņas, kuras ir iespējams to izdarīt, bet mums pašlaik nav pietiekami daudz koka. Var arī uztaisīt grāsu, tas būtu zāles uzvalks. Tas nebija iepriekšējā apteicā. Tas varbūt drīzāk kamuflāža. Tiek teikts, provides a small amount of protection. Ok. Kāpēc ne? That's ar šīm spēlēm vienmēr ir nu, šāda veida spēlēm vienmēr tā, kad ir viņš sniedz tik daudz iespēju, vai ne? Kad vēl jo sāpīgāks ir tas aplauziens, ka tu kaut ko tomēr nevar izdarīt. Kas tev ir kaut kas tāds bijis, ka tu domā, nu, protams, es to varēšu izdarīt, bet, nu, tomēr nespēju ka kaut kas tāds, nu. Savādā kārtā es teiktu, ka šeit tas kaut kā neraisās, nu, piemēram, tad... Nu, tā spēle man ļoti atgādina Minecraft pirmo dienu, kad tu neko nebūvē, bet vienkārši vāc ēdienu, būvē savu to pamata struktūru, lai aizsargātos no visiem tiem krīperiem un tādu veidu mēsliem. Un tad mēģini izdzīvot. Un tas šeit ir konstanti. Un man ir sajūta, ka te tā satura ir pietiekami tur pilnīgi jebkādām izpriecām. Jo es paskatos uz tiem neatvērtajām... priekšmetiem, kurus var uztaisīt, un domāju, pats, es neko no tā vēl neesmu redzējis. Un es esmu to spēli kopumā izspēlējis kādas 10 stundas, es gan pietiekam daudz nomiru, jo, kad pienāk ziema, piemēram, spēle kļūst daudz... Šitā vēl aizvien ir tikai beta versija. Pilnā versija iznāk aprīļa beigās, ja? Jā, 23. aprīli. Jā. Nu, tas jau ir... Nu, tas nav... Tas nav pietiekam tālu, bet... vai jums šķiet, ka kaut kas šeit būtu pietiekami nepabeigts un... Kas atkal... pie vēl tas ir? Mēs dabūjām Kur tu tik šķēr... atrodies? Man nav nejausmas. Pick boxing. Lūk, atkal, es to spēli spēlēju 10 stundas un es nekad neesmu redzējis to, kas te ir. Improvizētā Stonehenge? Laikam. Drek ir dārza rūpes. Jo, kāpēc ne? Kāds tam ir nu, praktiski pielietojumi? Tur nav rādīts, kas te tādi ir pa brīnumiem, tās akmenis, tie akmenis stabi. Oh. Nu, ko es teicu? Nē, akmenis stabi ir vienkārši akmenis stabi. Spēlētājs pats ar tādus var uztaisīt. Man nav nejausmas, kāpēc viņi tur atrodas, bet nu... Tā puķis skatās pēc, ka tūvu. Aizie paņem viņu. Uztais no viņas vainai. Man liekas, to nevar izdarīt vismaz tagad. Tā, ko mēs gribējām? Mēs gribējām dedzināt jā. Kaut ko. Kāpēc nē? Better him than me. Tas ir tavs kāds no iepriekšējiem ceļotājiem? Priekšgājējs. Tas varētu būt baigi noderīgi naktī. Tu kaut ko tādu es jau iepriekš uztaisīs? Nē. Un es, protams, esmu nekompetents spēlētājs, bet es domāju, ka tas vairāk saka kaut ko par spēles daudzveidību, nevis to, ka es vienkārši baigi maz esmu spēlējis. Savu citu man patīk, ka ūdens efekts ļoti. Man patīk viss tas spēles estētiskais noformējums. Tā.
Ko mums vajag? Mums vajag kokus maziņus. Tu nevairs atcirst lielākus kokus mazākos? Nē, tie twigs to var paņemt tikai no maziem krūmiem. Mēs varētu, diemžēl šeit tā ir tāda kā pussala šeit, tāpēc viņi nesavienojas ar zirnekļu māju, bet mēs varētu mēģināt nodedzināt viņu līdz, jā, to kokonu. Nu labi, ilustrācijas pēc es aizdedzināšu kādu koku. Tas ir jauki. Jā, tu varbūt piromāts. Kas ir svarīgi visās? Kāpēc? Es nezinu, esmu vienīgais, kam tik ļoti spēlēs patik dedzināt. Varbūt. Tu simus noteikti daudz spēlē bērnībā. Jā, nē, nu tur obligāti uzbūvēja mājumu. Pirmais, ko izdara, ir pieliec pie kamīna paklāja un tad ej un liec viņam kurināt. Mēs varam uztaisīt zibens novedēju. Ko tas dos? Nu, noved zibeni. Sev vai šķūnim? Nu, var vienkārši viņu kaut kur iespraust, un tad, kad izceļas vētra, zibens neiespers, piemēram, tavā tur science mašīnā, bet gan zibens novedē, ja? To mums nevajadzēs tik drīz, tāpēc es izlēmu ekonomēt vietu. Vēl tas apakaļ soguns, kur... Mums nav īsti nekādu resursu, no kā baigi kaut ko gatavot laikam. Bet var dedzināt lietas. Jā, tāpēc es došos nakts ceļojumā uz... Uz kokonu? Uz kokonu, jā. Bet tehniski tu nevar arī, pieņemsim, nebūvēt uguns, kur bet vienkārši aizdedzināt mežu? Jā, var. Sven, man tev logums. Var izpostīt visu pa ceļam pie kokona? Kur ir kokons? Tur. Kā izpostīt visu nodedzināt? Mēs varam mēģināt. Ne, uguns ir bezgalīgs? Nē, kā tu redzi, procentu skaits ātri vien krītas. Un kā viņu ieguva? Ko tad? Kā viņu ieguva uguni? Kas tad? Nu, piņus tev procentu skaits. Kritīsies, viņš beigsies, un kāds iegūst uguni no jauna kā? Nu, es viņu uztaisu, redz, šeit ir laiks, un tad no diviem tiem mēs varam uztaisīt to. Pietaup nedaudz kokonam arī. Jā. Ar sēklām var, protams, taisīt pašu savu fermu, un arī viņus vienkārši ēst, jā, nu. Semkas audzēt. Jā. Nē, tad... Nu, tajās fermās aug gan tur burkāni, kurus var izmantot krūšu ķeršanai, gan arī... Jā, kokonu. Mēs mēģināsim... Kaut kā viņš nedeg, kas ir ļoti skumīgi. Kaut kā nepareizi. Tagad tev dzīvsies pakaļ tas zirnekls? Mēs viņu cīnīsimies. Ko tu var ar dzirnekļu tīkliem darīt? Taisīt makšķers. Zīt dieļ, ja? Nu, mēs kokonu tāpat izpostījām. Un kas ir galvenais? Būsim atklāt galvenais kaut ko tomēr izpostīt. Tā video spēlēs tā dzīvē. Nu, es domāju, ka tagad mēs te uzbūvēsim būdiņu, pārlaidīsim nakti, un ar to mēs varētu ašo arī beigt, jo viņš jau te ilgst pietiekami ilgi. Jā, klausies, tad dzert viņam nevajag tikai ēst. Jā, tikai ēst. Šis... Nu, viņš dzēra asins. Jā. Viņš arī izskatās, nu, bāla āda. Viņš ir zinātnieks. Jā. Tā kā... Tu var uztaisīt savu kokonu? Es īstenībā būtu arī viss notiek, nu, improvizētais guļamais. Var uztaisīt guļamais arī, jā. Kaut kur... Laikam man vajadzēja to science mašīnu, lai uztaisītu guļam maisu. Mūsu personāšs ir pārāk stulps, lai uztaisītu salmu matraci, bet pietiekam gudrs, lai uztaisītu no diviem akmeņiem un koka gabalu cirvi. Nē, nu, protams, tas ir vairāk smieklīgi nekā stulp, jo no spēļu mehānikas viedokļa viss okei. Okei.
Don't starve. Jā, don't starve. Nemirsti, vadā.